Re! Viss ēters ir te! Oskara Kalpaka muzeja apkārtnē Saldus novadā sākt vērienīgu būvniecības darbu, lai vietai pievienotu plašu brīvdabas ekspozīciju. Muzejs, kas stāsta par Latvijas brīvības cīņām un pulkveža Kalpaka kara gaitām, tiks papildināts ar kaujas priekšposteni, tranšēju sistēmu, transporta un bruņojuma elementu novietni un interaktīvām spēlēm. Topošā brīvdabas ekspozīcija būs stāsts arī par Latvijas mūsdienu karavīru, armijas un zemesardzes veidošanos pēc neatkarības atgūšanas. Pie Oskara Kalpaka muzeja Saldus novada Airītēs notiek plaši būvniecības darbi. Te aptuveni 6 hektāru platībā tiek veidots Latvijas armijas un latviešu karavīru brīvdabas muzejs. Pašlaik norit pirmā kārta – senās klēts pamati atrakti, uz tiem tiks veidota mākslinieciska instalācija, kas stāstīs par Latvijas karavīru dažādos 20. Un 21. Gadsimta militārijos konfliktos. Tūlītais tā jau redzams attīrīts laukums, kas pārtaps par kaujas priekšposteni, kādā mūsu karavīri uzturējās dažādās misijās, piemēram, Afganistānā, Irākā. Kaujas priekšpostenis sastāv no munīcijas noliktavas, no transportlīdzekļiem, artilērijas mīnmetēja pozīcijām, no barakas, kurā ir ekspozīcija par karavīru dzīves apstākļiem, torņa, kur būs iespēja apmeklētājiem meklēt mūsu visā teritorijā ar ainavu tālskati, nosacīti pretinieku. Tikai pamati ir palikuši no oriģinālās saimniecības ēkas, tā bija tik sliktā stāvoklī, ka bija jānojauc pavisam. Tās koka detaļas, kuras saglabājušās labi, ēkā atliks atpakaļ. Šeit pēc uzbūvēšanas būs ekspozīciju zāle, vieta vēsturiski zinātniskām spēlēm. Nākamajās kārtās taps tranšēju sistēma ar bunkuru un dažādām ieroču pozīcijām un militārā transporta novietne. Oskara Kalpaka muzejs un piemiņas vieta Airītes ir viena no divām Latvijas kara muzeja filiālēm. Tas visvērienīgākais projekts. Protams, arī ekspozīcijas ir pietiekoši vērienīgi projekti Rīgā, kas ir mūsu galvenajā ēkā, bet no tāda apjoma un varbūt tās arī redzamības ziņā, protams, ka tas ir ļoti vērienīgs projekts. Jā. No jā, un tie, ko tie ir ļoti lielgabali. Tos tā kā uz klēts, uz pirts vietas iezīmēja. Jā. Šobrīd militārā transporta un aprīkojuma novietne izstāde ir izveidota militārajā poligonā Mežaina. Tomēr te tā nav pieejama plašākai sabiedrībai, tāpēc plānots, ka daļa no šeit esošā nonāks muzeja novietnē. Šo infrastruktūru apaudzēsim ar muzeja pedagoģiskajām nodarbībām, aktīvu darbošanos, brīvdabas apstākļos. Arī šo kaujas priekšposteni jau šobrīd mēs vīzijās redzam, kad mēs viņu izmantojam gan jaunsargu aktivitātēm, gan arī pulkvežu Kalpaka kadetu skolas kadetu aktivitātēm, jo šī infrastruktūra ir veidota ne tikai kā ekspozīcija, bet arī kā iespēja viņu izmantot dažādām mācībām. Pirmajā kārtā būvējamais komplekss sabiedrībai pilnvērtīgi būs pieejams nākamā gada vidū. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Grundas televīzija.